Sveicināt mani kanāla skatītāji. Nākušais video, kā domāju, vajadzētu tādu nelielu ieskatu par tehniku, kādu lietoju, lai tad, kad brauc uz lauku skatīties, lai saprast, ko ir runa. Un, tā kā, šogad jaunums ir iglotājs, Horsch Lieb. 30 metru platumā. Atšķirība jau nu, no citiem, tā kā redzam jau droši vien ir, kad lieto dubult riteņas, lai nenoblietētu zemi. Un, būtībā nu, mēs ejam bez tehnoloģiskās sliedzes. Un līdz ar to ar lielāku to atbalstu laukumu, tā kā sanāk, ka tā labība vēl pieceļās augšā. Kā, nu, šeit dubult riteņi ir arī pumai. Un kombainam ir uz ķēdēm. Nu, tas tā kā nu, bezaršanā ir diezgan tā kā svarīgi. Normu Merlo arī teleskops. Ir vēl arī Fergusons, kam arī dubult riteņi klāt ir. Nu, šobrīd vādešta diski aizmugurē. Tiem tā kā domāts ir, nu, mēs viņus lieto, nu, tikai, kad vajag kaut ko nolīdzināt, kaut kāds grāmals vai nu, kaut kāds nelīdzinums priekš līdzināšanas, viņi ir nu, super, var teikt, man liekas. Kaut kā tā, nu, reku miglotā ir, ko lieto iepriekš pagājušajā gadu un vēl pirms tam. Nu, ap divi ir, nu, lietošanas kārtībā. Tā kā, nu, tiek tirgot arī ap divi. Tā, šodien jābrauc miglot glifosāts, tā teikt. Šodien ir, kas mums ir pa datumu 15. marts, šo aprīls. Un tā kā miglos glifosāti ir tā doma, ka pēc kaut kādām divām, trijām dienām varētu sēt. Šobrīd aizkavēšanas varētu jau, gribēju jau sēt ātrāk, bet lauki ir slapi. Jo visi sausie lauki ir apsēti ar ziemājiem, un, teikt, tie laukas pārplūst, un arī nu, tāds pļaus, kas bijušās, ir, tur vēl stāvēja ūdens, un tad, tā kā. Nu, pa miglotāju vēl ar īsumā varbūt pateikt. Paņēmu papildu aprīkojumā tos tilta amortizācija, ar ko gaisa pilvena ir. Un vēl arī riepu, tā kā, nu, pumpešana. Ja, to sauc pa automātisko pumpešanu, iespējams. Tā, nu, ka no kabīnes, tā teikt. Nu, tā kā ļoti labi strādā. Tā pumpešana. Sanāk, kad lauka režīmā ir viens bārs, bet varētu īstenībā vēl mazāk to gaisa spiedienu taisīt. Un, Un kas saloks pārnes, tad ir ceļa režīms, tur ir nu, pār pa divu pāri. Līdz ar to tas tā kā ļoti labi strādā. Nu, kopējais atbalsts laukums un platums sanāk, kas mums ir par iepām 520 platums. Un tas sanāk metrs un 4 cm pat riepa, pusotā starp. Kaut kā tā. Nu tā, šo jau vietu droši vien daudz redzējuši. Šis tā ķīmijas iesūkšanas trauks arī ļoti labi. Nu, ātri strādā. Miglo Magnum traktori. Tā kā Magnumam 900 riepas arī virsū ir tas pats. Nu, lai neiespiest to zemē. Būtībā tā kā reāli strādā, tad miglotājs iespiežas ļoti maz zemē, bet tieši tas pēdas no traktora ir būtībā būtu bijis labāk, ja traktoram tas riepu izpildījums būtu bijis tā patām kā miglotājam ar diviem nu, šaurākiem dubult riteņiem. Nu, es esmu tā domāju, redzēt, kā būtu. Bet, nu, viss četri riteņi būtu, nu, tā kā amerikāņiem būtībā, ka dubultnieki.
Un, nu, varētu būt, ka labāks ir tas efekts. Jo, nu, platums jau tāpatām pa ceļu ir, protams, problēmas. Nu, nav tik ērts, nu, braukt pa ceļu, kad ir tās platais. Tur jāuzmanās, bet, nu, plats jau tāpatām ir. Vai tur plats ir traktors tikai vai kopā ar miglotāju. Un tā. Un jābrauc miglot ir. Tā kā, paldies par uzmanību. Tā kā tā.